aizvienojas tur to Einsteinu, kā... Nā, nē, es tas nečinu, tikai caur Skype tā. Un tur bija... Kā tur bija? Apa viņu tām teorijām, kad viss, tas viņu uzdevums, ko viņam vajadzēja vispār izdarīt, viņš saka, es neesmu zinātnieks, es neesmu fizicis. Viņš ir mistiķis. Tā viņš laik saka, mistiķis. Viņš no matemātikas īstā neko nesaprot. Vienīgais, ka viņš no matemātikas zināja, ka viss domā, ka matemātika ir afigēna precīza, ka tā visu parāda, kā tas ir un nekāda savādāk. Un tad viņš ar ļoti neprastu pieeju tam visam piegāja, un tajā brīdī viņš radīja to realitātes relativitātes teoriju, kas vienkārši cilvēkiem lika atvērt to tur, kad ir tomēr savādāk, nu, kad ir elastīgi viss ir. Un tas bija viss, ko viņam vajadzēja izdarīt, vienkārši pamainīt cilvēkam to. Jā, pamainīt apziņu, kad viss nav cipros, viss ir vēl relatīvs. Un tad viņš ar cipariem to varēja pierādīt, ka tā ir. Un to es sapratu no viņa, kad tas bija viņa vienīgais uzdevums, un viņš saka, viņam prasīja, vai tu būvēji kaut kāds raķetes samazinu, viņš saka, es neesmu nekāds fiziķis. Tad viņš saka, nē, tu biji fiziķis, viņš saka, es neesmu fiziķis, mistiķis. Viņš ar cipariem spēlēties, visu kaut ko tur izdomāt, bet neko viņš nebūvēja, neko viņš tur nemitināja, neko tādu viņš nedarīja. Viņa vienīgais uzdevums bija pierādīt, ka viņi apliecinā cilvēkiem, kad ir tāda relativitāte, realitāte. Nu jā, tas bija. Tad viņš gribēja aprēķināt Dievu, to es sapratu. Aprēķināt apziņu, aprēķināt Dievu, to es sapratu no viņa. Tā bija, laikam, tā M-teorija, kurā viņš domāja, ja visu var aprēķināt, tad var aprēķināt arī Dievu. Bet tad es Enrico dziedāju, ka ar tādu veidu, kā viņš rēķināja, tu neko neaprēķinās, ka tur vispār dalīšana, dalīt ir nepareizi, cilvēki neprot dalīt, nu, kurš tur kokteils izveidojās galvā. Dalīt cilvēki nemāki. Viņš mums stāstīja, kā tur jādala, bet tā doma bija, ka 4 dalīts ar 4 ir 4, nevis 1. Tāpēc, kad ja tu paņem 4 daļas, uzliec 4 daļas pa virsu, ir 4 daļas joprojām, ja ne pat 8. Un kad tas, nu, no tā viņa redzējuma, tas riktīgi daudz matemātikā visu izmainīt kājām gaisā, tad tā matemātika arī būtu relatīva, nevis burtiska. No tā. Tā, ko viņš otru man dziedāja paturēja. Nu, viņš grib aprēķināt Dievu, viņš teica, vienīgais, kas pierāda, ka Dievs ir tāpēc, ka ir kustība. Tāpēc, ka ir kustība. Enerģija nevar aprēķināt. Enerģija tikai novērojums. Bet vienīgais, kas apliecina, ka Dievs ir tā ir kustība, ka viņš kustās. Ka ir kustība. Tas ir vienīgais, kas apliecina, ka Dievs ir. Tas ir no viņa nāca ārā. Nu, viņš tur baigi tā, baigi interesanti domgājumi gaitām cauri. Bet spēku nevar aprēķināt. Spēks ir tikai novērojams. Enerģija tikai novērojams. Tā patiesība ir kustība. Tas pārējais tikai novērojams. Nu, tas bija tas, ko es atmiņā no viņa dabūju ārā. Nu, ko es tur bazarēju. Un tur bija, nu jā, tur bija... Tad viņš vārreiz no jauna rodās, tas cilvēks, kā tas nobeidās? Tur bija, tas bija tas pašā sākumā, ko, kad man tur tikko pavērās vaļā uzreiz, tur sabetoni iekšā visas manas jautājumas, kas man bija. Un tur bija tā, kad, ok, viss tur tajā, tā kā viss tajā gaismā, viss ir viens, tur nav tāds nodalīts, viss ir viens. Un tad sākās tā individualitāte, tad viņi iet pa līmeņiem uz leju, cik zem tu gribi, tik ej. Bet tad viņi atgriežas, viņi atkal apzinās, ka viņi ir viss. Un tad viņi atkal individualitāte vispār pazūd. Atkal viss ir viss. Viss. Nav tālāk. Nē, nu to, ka es nezinu, kas tur tālāk ir, bet tas bija tas, kas toreiz pašā sākumā man. Ā, nē, bet toreiz, kad bija tas esības čuvaks, kas tur no līnas puses, tur mēs tur sākām bazarēt, tad tas esības čuvaks viens parādījās. Tad, tas šitas stāsts, viņš šeit kaut kā no viss virsas skatītos visi, bet tas, ka tur tas esības čuvaks atnāca, tā kā ejot pa iekšu tam visam cauri, kad aizjot esībā, esība ir nulles punkts. No nulles punkta vai nu visi iet uz leju fiziski. Paliek fiziskāks, grūtāks, vai ir uz augšu vēl vairāk un vēl vairāk dzīvību, vēl vairāk mīlestību. Tas ir tas nulles punkts. Un no tā nulles punktā
Tad es prasīju, nu, kas tad notiek, ja es tagad šitajā jūsu esībā sākšu meditēt? Un tad tur bija vēl vienkārši eiforiski, es nevaru izstāstīt. Tur vienkārši kaza ēda kaut ko, tur vai aitiņu, tur ēda dzālīti, viss tur vienkārši pilnīgā mīlestībā, tur nevar izstāstīt. Vienkārši, tur vienkārši no tā, ka tu skaties to, tu jau tur šķīsti gaismā ārā. Un tad tu sāksi spīdēt gaismā, ja tu sāksi tur meditēt. Bet tas notika ļoti ātri. Tu vienkārši sāks uzreiz spīdēt, es tā vēl kruta. Es nezinu, tā bija planēta. Es sapratu, ka tas ir planētas Zemes augstākais es, tas no tā, ko es viņu sapratu. Ka tā ir enerģija, ja enerģija ir tāds pats potenciāls kā Zemē šeit, tikai viņi ir, nu, nezinu, drosmīgi attīstījusies, drosmīgi, ka tur tā balta enerģija sāk starot, un viss tur aiziet mākoņos, viss tur aiziet absolūtā mīlestībā, viss tur aiziet ļoti skaisti. Jā, citām planētām cita enerģija. Bet es nesaprotu, vai tā bija planēta, vai tā bija tā enerģijas kopiena, kas tur ir. Nu, tā enerģijas kopiena vai planēta. Bet nu, tur bija Zeme, jā, tur zāle bija, tur bija viss, tur vēl lidinājās par mākoņiem. Tur ir vairākas būtnes nav kopā, tie, kas ir esības sasniegušie? Tur viss bija, kokteils tur bija. Nu, principā, es domāju, Linda vairāk tur ir bijusi. Bet es vienkārši atstāju to, ko es tur pieredzēju, nu, kas tur bija nu, tajā visā. Un tur bija, cik es sapratu, tas šķels, kas man aizvedas tur vien, bija Jonatāns. Tā es dabūju no viņa ārā vārdu kaut cik. Viņam bija tāds koks rokā, un zinu, tikai senie romieši tāds baltas drēbes, tā kā tāds halāts vienkārši pāri, nu vienkārši lupat pāri. Un uz viņu skatoties visu laiku, vienkārši tu skaties uz tik skaistu cilvēku, viņš bija čalis, bet tu skaties vienkārši tik skaistu cilvēku, tik pārliecinātu, tik čarmanu, tu es nezinu, vienkārši to viņš šķīst ārā, nu. Un, kad viņš vienkārši skatījās mani, neko nedarīja, tas tā, cik skaisti, un tu tā mīlestība pārņem tev, un tu tā, nu tagad, kad tu esi gatavs tur uzlādējies bišķiņ ar to enerģiju, tagad ejam. Apmēram tā bija, nu tas bija tā pa fragmentiem man tās bildes laik nāk, nu viņš tā kā iet, un tā kā, es nezinu, vai es tur esmu pilnībā, vai daļa no manas, un tur visu laiku nāk tās bildes. Un tur bija, nu es tur prasīju par to meditāciju, nu to, kas nebeidz stāstīt. Labi, nu vispār par to planētu. Tā kā caur mākoņiem, tad tie mākoņi tā pavarās, un tur tāda, nezinu, koks bija un zaļa zālīte. Un tur bija bars ar cilvēkiem, viņi visi tur vienkārši tāda eiforijā staigā riņķī, tur apdalbījušies nenormāli. Bet tik forši tur bija, un bija sajūta, ka beidzot es esmu mājās, beidzot es esmu te, kur man ir jābūt. Tā bija tā sajūta. Un es tā kā, es negribu iet projām. Tad reiz, nē, man atnāk informācija, daļ tā, atpakaļ, nu labi, pofik. Es neiebilstu, bet te tik forši. Kas tur vēl bija tāds? Nu, tur tā aitiņa zālē, un tas, ko es redzēju, un kad tur viss, nezinu, man kā ņēda zāle, tas tā kā sliktēs zāle. Bet tur viss ir tādā mīlestībā, tur vienkārši, nezinu. Ēda ar mīlestību, zāle ar mīlestību, tur tāda dimantiņa gaismiņas spīdē no visā ārā balde. Tas viss ir mīlestībā. Skatoties no tā, tu vēl lielākā mīlestībā tur izšķīst. Es nezinu, vienkārši nevar izstāstīt to. Tad es viņam prasīju, nu, kad es te meditētu, kas notiktos. viņš tā, tu gaismā sāks spīdēt, es tā labi. Tad tu tā kā pārstātu būt. Tu būtu tikai gaisma, nenormāli, tikai gaisma. Stāv labi. Un tad vienā brīdī būtu tā, ka tu vienkārši caur tiem tā viss nākt un nenormāli zāru, ka tu būtu vienkārši konstantā, patstāvīgā eiforijā, bezgalīgā eiforijā, un vienkārši sprākt ārā visu laiku gaismu. Saka tad. Un tad tā kā visa tā realitāte izgriezīsies caur tevi, būs tā kā nekas, un tad atkal sprādziens būs, un tad no tiem vienkārši mīlestības sprāks ārā, vienkārši tur planētas, tur es nezinu, tur dzīvība, tur vienkārši viss nāk ārā, bet tad tās sajūtas ir vienkārši neizsakāmas, tur es nevaru izstāstīt tiešām, tas ir nenormāli, vienkārši tas sajūta bija tā, ka caur ķermeņu vienkārši tā kā tāda, nezinu, trubara, tāda mīlestības enerģija iesprausta, un viņi vienkārši šļācās ārā, vienkārši pilnīgā eiforijā. Un visu laiku viņi nāk uz augšu, viņi nepēdās, visu laiku nāk uz augšu. Baigā... Viņi paši arī tajā stāvoklī ir. Kas? Viņi paši arī tajā stāvoklī ir, tas viņiem var tas tā tālākais stāvoklis, kurā jābūt. Tas bija tik tālu, cik es aizgāju, bet es varu, no tā brīža tur nāk ārā mīlestība. Tur planētas nāk ārā no tevis, tur, es nezinu, tur dzīvība, tur vēl kosmosi nāk ārā, bet tu kļūsti tā kā pa tādu radītāju, to enerģiju. Visu, ko tu radi, tas ir mīlestība, un jo radi to, jo tev enerģija ir tik daudz, ka tu pat nezini, kur likt viņu. Vienkārši viņi visu laiku nāk uz āru, vienkārši viss ir mīlestības sprādzienā vienā lielā un bezgalīgā. Tas bija baigi interesanti. Nu jā, to, ko es vispār tur par tiem čuvakiem channelingot, es sapratu, ir, kad
kaut kādu to kolektīvo, nu, piemēram, cilvēku zemi, jā, tur, ka okay, vēl kāda planēta, es nezinu, tur Plejādī, jā, tur viņiem tā zilā vairāk ir, tur Sirius tā dzeltenā vairāk, ka viņus piepilda kaut kāda enerģijas forma, nu, es sapratu, mums ir tāda melna, kaut kāda ūdens veidīga, kaut kāda nesataustām enerģijas forma, kas rada visu fizisku. Piemēram, Enriko viss ir dzeltens, viss ir tāds nefizisks, hiperaktīvs, priecīgs, laimīgs. Esībā ir baltā, viss ir pilnīgi eforijā staigā un staro. Un kad tā enerģija it kā veido visu to it kā šķietam fizisku taustāmu, nu, it kā transformē visu. Un es saprotu to, kad Zeme pāries uz to zilo enerģiju, tad visi būs telepātiski, attīstīti, tehnoloģiski, nu, jā, tīri. Tad kaut kādā brīdī viņi pāries uz dzeltenu enerģiju, un tad būs tā mums, tā būs tiem cilvēkiem tā Enriko pakāpe. Kur viss būs hiperaktīvi, pārlaimīgi, priecīgi, tur es nezinu, ir nenormāli. Un tad no dzeltenās pārējais uz balto, kur visi būs tāda mīlestība. Bet es domāju, individuāli cilvēks uzreiz var palēkāt, pa kuriem grib. Tur bija toreiz, kad mēs to nākotnes cilvēku tur čakarējām, nu, drīzāk tur pratinājām. Tad viņš stāstīja, viņš nestāstīja par tā zilā enerģija, kas tur bija, es pats prasīju, kas tā par zilā enerģija, kur viņa rodas, kas viņa zavots. Es saku, zilā enerģija principā ļoti minimālās dabās jau ir ūdenī, kad pēc ka ūdens ir zils, tāpēc, ka debesis ir zils, ka tā zilā enerģija jau ļoti mazā konsistentē tur ir, bet viņa nelietojam, viņa nevar tā pat nomērīt, nu viņa nelietojam, nu, viņa lietojam, bet nu viņa ļoti minimāli tur ir, gaisā un ūdenī, bet, tā, lai viņi lietot rūpnēciski, nu, to zilo enerģiju, viņi kaut kāda cita civilizācija ir uzražojusi, kaut cita planētieši. Un tā viņi tik tur tirgo visiem, pa labi kreisi. nu, pat ne tirgo, nu, dalās. Bet tā enerģija baigi foršā ir. Viņi ir telepātiski, jau saprot, viņi visas tehnikas var darbināt. Bet tā tehnika jāveido ir ar kontaktīviem materiāliem, kuriem nav pretestība iekšā. Paši materiāli, nu, metāli bez pretestības. Nezinu, tas ir zelts, sudrabs laikam. Nu, arī magnēti, mīnus 273 grādos. Tā, labi. Tā, tēma vēl nav izdomāta, nav vēl apstiprināta. Nu, varu moši vienkārši paimt jautājumu atbildes. Izskaut tagadnes sajūta. Ko nozīmē tagadnes sajūta? Tas jau ir, jā, tas jau ir tas uz to esību ejot. Nu jā, tas pa esību runājot, jā, tas pa to esību runājot ir tā, ka atturi no turienes, tiklīdz kā tu domā, man kaut kas jādara, man kaut ko vajag, mums kaut kas jārunā, man kaut kas jāatbild. Es iešu mājās, rīt būs darbs, parīt tas, aizparīt vēl nezinu kas. Tas uzreiz attur pilnībā noblaķē no tā visa. Ko līdz tu apzinies, es esmu, pat bez domas, es vienkārši esmu tagad. Tu riktīgi sāc tuvoties tajai esībai. Tad tu sāc beidzot viņai tuvoties. Un to, ko tad, kad tas Jonatāns pirmais atnāca, tad bija tā vienkārši, nu neizskaidrojami, cilvēks, kurš dzīvo visu laiku tajā, nu tajā Nē, kurš dzīvo visu laiku tajā, jā, viņš visu laiku, okei, okay, tagad es beidzu to darīt, tagad es darīšu to, man šķības nepareizi nolikt, summa tur nolikt, man jāatliek viņu citur, nu, tu visu laiku kaut ko tā kā vienu domājies lai otru, ka viņš nevar apzināties, nozīm, tādā brīdī to esības sajūtu, bet tu vajag apzināties esības sajūtu, lai iet esībā, un, kad, visāk tā, kad tev domas visas sāk pazust, sāk izklīst, pazust, tu tuvies esībai. Un kad tu jau esi sasniedz to stāvo, kad tu apzinies, ka ir tikai tagad, un pat nevis tikai tagad, tu vienkārši esi, un tu esi, un tu esi. Nu, kā Enriko saka, tagad, bet viņš tāds baigi skarbais ir. Lai to saprast cilvēkam, man liekas, man vajag tādu maigi stāstīt, tu esi, nē, tu esi. Un tad tu tā kā aizpeldi, un, piemēram, tagad pēc tajā Jonatāna atgriezos, es vienkārši sapratu ārprāts, man tagad ir doma, man par to kādam ir jāstāsta. Tas jau visu aizver ciet.
Nē, es negribu tādu stāstīt, vienkārši gribu būt tā, atgriežās visu lēnām. Nu, nē, man gribās stāstīt, kādam atkal viss pazūd projām. Un visu laiku tā doma, nē, es līdz ieslēgšu kameru, nē, atkal viss projām. Kad tā ikviena doma aizver tev no turienes projām. Nē, man vajag to, vai es gribu to, tas aizver projām. Es vienreiz tam mēģinu ko prasīju. Nu, sanāk, es skatījos vidiku, kur ir par meditāciju runāts. Un tur ir teikts, ka jo vairāk tu meditē, jo tev labāk atmiņa paliek. Un es jums saku, nu, es te meditēju, es varu meditēt, cik es gribu, bet jo vairāk es meditēju, man paliek atmiņa aizvien sūdīgāk īstenībā, ja tā godīgi. Un viņš saka, tāpēc, ka tu neko, tāpēc, ka tu, tu neko pa svarīgu neuzskati. Un tad, piemēram, kaut kas man atnāk, tas ir svarīgs vai nav, man viņš tāpat arī aizpeld projām. Bet ja tu, ok, tas man ir svarīgs, tas paliek, un tad es domāju, ok, labi, tagad man tur atsūtīja, tur sūtījumi, tur bija 13 vai 17 cipara kods, ok, tas man ir svarīgs. Stāv vienkārši galvā, aizbraucu to kodu, nu, es nepierakstīju viņu, vienkārši vienreiz pastījos galvā, aizbraucu, tu 17 cipara kodu mierīgi nosaukt varēja, viņš tā, nu, tev ir laba atmiņa. Tu izvēlējies, ka tu viņš dara. Un, jā, ka tev ir laba atmiņa, es vienkārši turēju un katru ciparu tā noskanēju. Un viņš man turpat vizuāli rādījās. Un tad es aizgāju, ok, man atmiņa viss kārtībā ir un atkal izslēdz visu ārā, man atkal viss pie kājas. Bet viņš teica tas, ka tu vienkārši, kad tu meditē, tu paliec, bet mazāji saproti, kas ir svarīgs, kas nav svarīgs. Nu, pārsvarā visi vienalga, kas paliek. Līdz ar to atmiņu, kā tu piešķi kam atcerēties? Nu, vat, zini, kas ir īstenībā ar to esības sajūtu, ir tā, ka pārsvarā cilvēki iziet no esības sajūtas, jo viņi grib tur iet uz darbu vai naudu, viņam vajag vēl kaut ko, vai nezinu, vajag. Nu, vai ģimene kaut ko prasa, nu, jā, jā, jā. Netiec vienkārši darbu, to sāktu kaut ko. Bet tad, kad man bija 19-20 gados, arī tas pats uzliesmojums bija riktīgi daudz, tad bija pat savādāk, tad bija tā, tu esi tajā sajūtā un tu zini, ka viss, ko tu vēlēsi, piepildās. Un es vienkārši tā dzīvoju, es neko nedarīju, es vienkārši, ok, varētu tas un tas tagad notikties. Tas notiekās, tu tur kaut ko bišķiņu padari, tas bija tieši tik daudz, cik es gribēju, es neko vairāk darīt negribu, viss atkal pazūd. Un, nu, kad ne tikai esības sajūta, ok, es esības sajūtā, nekas vairāk nav, bet caur to sajūtu, ka tev ir tā enerģija, ka tu to izpratnē, un tas, tu kaut kā caur tām sajūtām vari ievēlēties, nu, tā kā, nu, sauc, tā kā manifestēt, jā. It kā, nu, ok, es dzīvē vēlos to, nu, tagad, teiksim, finansiālas problēmas varētu tas notikties, varētu tas pār, nu, tad kaut kā tas baigi raiti, kā aiz priekš, vienkārši izvēlēs, ko tu vēlēs, nu, varbūt, protams, netur kaut kādā loterijā vinēt, bet tā viss ļoti viegli kā aiz priekš. Tā, palikt tagad, nē. Palikt patstāvīga esības stāvoklī. Jā. To var, bet tad atkal nāk tas, kad tas atver tev no tām pieredzēm, kuras tev varbūt ir vajadzīgas. Ok, esība ir esībā, visi nonāk, no esības visi ir nākuši, tad kā nav problēma. Vēl esība bija, ka tā enerģija, ka viņa nāk iekšā, viņa var ķermeni pilnībā transformēt. Tā baltā gaisma viņa var pilnībā ķermeni transformēt, tā, ka negribas ēst. Nav ne augsts, ne karsti. Tu vienkārši esi tur spīdīgi būt. Kad tas, kāds bildes tad nāca, bija, ka tā fiziskā enerģija, kas ķermenī ir, nu, viņa tur dosmīgi vāja tā enerģija vispārībā ir. Bet tā baltā enerģija, tā kā vēl viena gaismas daļa, viņa iet katrā šūnā iekšā, un tā šūna pilnībā savādāk uzvadās, un viņa vienkārši gaismā spīd, ka tā, nu, transformācija var notikt ļoti maigi, ļoti ātri, ļoti spontāni. Bet pēc izvēles. Tur tu enerģiju uzņemt, spīdēt, tur enerģiju atlaist. Tā spīdēšana pārtraucās un tagad paliec fiziski, ka tā baltā enerģija īstenībā ir šausmīgi tāda. Nu, tā kā tie senie skolotāji, kas gaismā pārvērtušies, sapratu, ka caur to esību var to mierīgi izdarīt tikai, nu, vajag daudz praktizēties, nē, bet vismaz vajag praktizēties tik daudz, lai sev attīrīt no tā, ka tu zini, kas gan ka tur ir, gan kas te ir, saprast, ka tev te nekas vairāk neinteresē, ka tev nekas nav vajadzīgs, un palikt brīvs, un tad tu kaut kā brīvi jau var plūst. Brīvi plūst. Bet tad tu arī sapratīsi, ka tu nekas neinteresē. Bet varbūt ir kaut kas, kas tomēr tev ir atziņš šeit. Es gribu to un to un to. Esība var paņemt kā bonus paketi. Pieslēgums.
Tā. Bet es jau nezinu. Es jau pats no sava prāta nezinu. Es dzīvoju tagad, un es neiebilstu par to, kā ir, bet esībā bija krūti. Angliski ir presence. Absolute presence. Place of presence. Bet tie eņģeļi, kas nāk, kuriem ir spārni, viņi nav tik krūti. Tas viss indikātors, ka tas tiešām ir riktīgi krūti, ir tas, ka tā spoži, blīva, balta gaisma spīd. Vienkārši spoži, blīva, balta gaisma spīd. Tā kā eņģeļi nāk, viņiem ir tāda blāvi tāda balta, nu tā kā migla tāda. Bet viņiem ir spoži balta, kad tev atžilbst tā. Varbūt pat nežilbst, bet viņi ir blīvi balta, ļoti spoži blīvi balta, neviena gaisma nespīd šeit tā, kā tas spīd. Viņi ir blīva. Viņa blīva, viņa nav tā kā ar stariņiem, viņa blīva, balta un spoža. Viņa vienkārši nenormāli jaudīga. Kad... Nu, jā, viņa tā kā ūdens varētu būt, turpat tā kā sajūtā, turpat rokladīgi, tas spožums vienkārši pārņēma. Un tā sajūta uzreiz aiziet. To, ko es sapratu, ka to, ko es sajūtu no esības čokiem, sajūta uzreiz aiziet uz pirmo centru, sirdi un galvas augšu. Enrico salspinums ir. Un tad, ja tu meditē un tu aiziet uz pirmo, sirdi un augšu. Un tāds miers ienāk iekšā, tāds miers, o, tu jau tu esi vienkārši, esi. Tā, nu labi. Vēl kaut kas. Vai mēs varam izsekot, ko mēs, ko mūsu gaisa var augt un apziņa darīt un zūļa? Zini, kas bija pa gulēšanu vienreiz, bija ļoti smieklīgi. Es tā meditēju, guļu. Pēkšņi tas esi iekšā, kas ir tas, kas domā, o, es nu, daru to un šito. Šitā. Beidzot, viņš aizmiga. Tad es izēju ārā, un es tā paga, kas aizmiga? O, un atnāk atpakaļ. Es esmu, čipa nekas nav bijis. Es tā, kas tas par prikolu bija? Tad es saprotu, ka atkal es tas pats runāju pats ar sevi, kas teica, he, tikko aizmiga. Tad es aizēju gulēt, tad atkal. Tā kā... Un izlien pa pēdām ārā un aiziet projām, un sapnī iet, un sāk jau sapni dzīvot. Es tā, paga, kas es tas biju? Mums jāda pakaļ nokal nekā nav. Un tā bija tāda begrēcīgā pieredze, un es mējos galvenais, tas vēl tie smiekliņi bija. Bet es nesaprotu īstenībā gars un dvēsele, un tu vēl astrālais ķermenis. Tagad labi saprotu, astrālais ķermenis, tas ir kaut kas vēl paplašinājums apziņā, kas ir ne tikai fizisks, bet arī enerģisks. Lai viņš var tur vazādēs riņķī pa kosmosu vēl kaut kādā veidā. Gars, pēc no Māra, ko Mārs saka pa garu, ka gars ir vēl virs dvēseles, ka gars ir tas augstākais es ar visu savu kopienu. Ja? Bet es viņu nelieto pa garu, es viņu nelieto augstākais, viņš tā kā augstākais es ir, nu, viņš ir Viņš ir tava pati augstākā būtība tavā tajā dabiskajā stāvoklī un patie pašā augstākajā līmenī, kāds var būt. Nu, ja tā ir esība, tad vienkārši svētlaimes starojumas mīlestībā. Ja tas ir Enrico prieks, tad vienkārši tur, nezinu, hiperaktīvs smiekli un prieka gājas ārā. Mārim ir tāds, vismaz, es redzēju tāds puisītis, kas ar baigo mīlestību pieiet pret visiem tiem dinozauriņiem, tiem tādiem, nu, tādiem radījumiņiem, kas ir, nu, viņi interesanti ir, nu, viņš ar šausmīgā to mīlestību. Kam vēl es esmu? Lindai augstākais bija vienkārši spoža gaisma. Mums tas bija pirmais saskars ar esību. Kam vēl es esmu redzējis? Papagailam bija zelta ērglis. Fušš, atlido tāds. Un tos spalvas lielas zelta krāsā spīd vienkārši. Bet tas ērglis bija ieņemta formā, lai es kaut kā atpazītu. Un pirmais, ka viņš teica, neaiztiec manējos. Ok? Jā, viss kārtībā. Nu, viņi rādījušies vienkārši ir, rādījušies, bet nu, tur ir kokteils, es pieļauju, tur ir kokteils, tur ir, tāpēc, kad tas ir, kāda tā izpratne ir gatava tam cilvēkam, jo paši pirmo reizi, kad es redzēju savokstu, ka es tā biju tāds zelta tunelis, un tad balta gaisma vidū, un vienkārši tagad divdimensiski mana bildu uzlikt priekšā, tāpēc